Šodien no lidmašīnas izkāpa Nauris, Miezis, Kārlis, Lasmanis, Francis, Lācis, Zigmārs, Raimo, mūsu 3-3 basketbola komanda. Arī vieglatlēte Rūta Lasmana un jātnieku sporta pārstāvis Nauris Laizāns. Skaļākās ovācijas pie lidostas sagaidīja basketbolists, kuri olimpiskajās spēlēs ieguva 4. Vietu. Par medaļām gan parūpējās kāds atbalstītājs. Nezinu, es domāju, ka tas bija fans un, nu, tu esi mūsu zelts. Es domāju, ka tas ir pats svarīgākais. Nu, kad, ja cilvēki tavās acīs, ja es un cilvēku acīs zelts, nu, tad, tad mēs ar večiem darām kaut ko pareizi. Un, tā ir galvenā uzvara. Tā kā šī medaļa ir ļoti svarīga. Vēl tās pārdomas man tikai neatnāks, tās viss, tas pa to viss, kas notika uz laukumu un ārpus laukumu un visiem tiem iepriekšējiem 4 gadiem, kā saka, jauns cikls jāsāk. Sports ir nežēlīgs, tāpēc viņš ir tik interesants, aizkadrā piebilst Lasmanis. Arī māsa, vieglatlēte Rūta Kate Lasmane, saka līdzīgi. Protams, man būtu gribējies, ja starts izdotos nedaudz labāk, bet tajā pašā laikā es esmu tik lepna ar sevi, kur es esmu jau nokļuvusi, kad es esmu olimpiete un kad man to arī izdevies piedzīvot kopā ar savu brāli, par ko mēs 3 gadus atpakaļ vēl sapņojām. Un, man ir liels lepnums un prieks, ka varu būt pārstāvēt Latviju. Mūziķi Sadenlaits sarūpēja liela gabarīta dāvanu un grupas nosaukumam atbilstošu. Nē, mēs viņu nenoskrūvējām te lidostā, mēs viņu atvedām. Mēs gribam uzdāvināt, pateikt pušiem paldies par tām emocijām, par to gaišumu, ko viņi mums dāvāja olimpisko spēļu turnīru laikā. Mēs gribam nu kaut vai simboliski atdarīt un kaut kādā ziņā šī ir lāpa nākamajiem olimpiskajām spēlēm. Lai turpmāk vēl spožāk! Mēs esam par viņiem. Tieši tā. Lāpa strādā? Protams. Tagad nē, bet vēlāk strādās. Uz mīlestības, jā. Vēlāk arī ceļš uz Rīgas centru, kur vēl vairāk atbalstītāji sveicina un lūdz autogrāfus. Šķiet, šis varētu būt jauns veids vai tradīcija, kā noslēgt olimpiskās spēles pie Brīvības pieminekļa, noliekot ziedus. Davids Frenfelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.